Rosa. Liels. Uzdzimšanas dienas pārdiņa, kas notiks 20. aprīlī. 16.00. Virānu kultūras namā. Būs gaidāms. Vējas līdz nogurumam. Dziesmas. Līdz balss nūzumam. Smiekli līdz vēderu sāpēm. Jautrība, ko mūžam neizmirsīsiet. Pasākuma laikā. Darbosies. Fotostūris. Mūzika, DJs Rudis, LV. Bet visu vakaru ar jums kopā būs Tu Sons TV komanda! Un